Ko tātad labs vakars jūs mājās, mīļie studenti, topošie studenti, vecāki, brāļi, māsas, raugi, dragi un radi. Tātad arī visi citi interesanti. Un nu, katrā ziņā jau šis iesaukums ir tik super interesants, kā jau es teicu. Arī šī diskusija tālāk būs ļoti interesanta. Tātad šovakar norisinās jau otrā pieslēdzēs RTU. Epizode, kurā mēs tātad iepazīsimies ar datorzinātnes un informācijas tehnoloģiju fakultāti. Studijām, protams, arī ārpus studiju dzīvi, ja? Un arī tātad dzīvi un darba iespējām pēc absolvēšanas. Nu ko, nevilksim vairāk garumā? Es domāju, ka mēs šobrīd iepazīstamies ar šīs dienas studentiem, ar kuru mēs gan forši parunāsimies un arī viņi atbildēs uz jūsu interesējošajiem jautājumiem. Un tātad tas ir Kaspars Pakulis un Kristīna Vinogradova. Nu čau, mīļā! Pastāstiet, kā jums iet un vai sniegs jūs nav sabiedējis šajās dienās? Čau, čau! Nē, nu, sniegs pārsteidz, protams, bet kopumā viss notiekās, viss iet uz priekšu, viss kārtībā. Nu, mācamies, studējam, kā jau studenti. Un izbaudiet dzīvi arī, kā jau studenti, jā? A kā savādāk? A kā savādāk. Pastāstiet kaut ko vairāk par sevi. Tātad, ko jūs vispār studējat un kāpēc tieši to un nevis neko citu? Nu, šobrīd esmu otrajā kursā programmā Automātika un datortehnika. Un jāsaka tā, ka principiāli iemesls, kāpēc es izvēlējos šo programmu, ir dēļ viena no trīs novirzieniem, kas mani sagaida nākamgad, trešajā kursā, un tas ir datorgrafika. Nezinu, kā cilvēkam, kuram kaut cik patika programmēt un also pabeidz mākslas skolu, gribējās kaut kā salikt to visu kopā un atradu datorgrafiku, un tāds, jā. Tas būs. Tas nākamgad man sagaida. Ok. Es arī esmu otrajā kursā, es gan studēju citā programmā, es studēju datorsistēmas un vienkāršot sakot daudz programmēšana, datubāzes un tādas lietas. Es šeit izdomāju nākt, jo skolā man bija programmēšana un arī informātika un man ļoti patika un es sapratu, ka tas ir kaut kas, ko varētu arī darīt pēc tam. Sanāk, ka jūs jau bijāt ar to kaut kādā ziņā pirms tam saskārušies, jā? Nu, principiāli, jā, es biju, nu, skolā programmēšana bija kaut kādā mērā apgūta, nedaudz pamatiņi, bet, nu, nebija tā, ka es beidzu vidusskolu un biju, jā, es iešu programmēt, nē, es ilgi domāju, ilgi, un principā pēdējā brīdī izdomāju, ka šis būs tomēr tas, ko es mēģināšu un gribēšu darīt. Nu, man personīgi bija tā, ka man mīļākā stunda vispār, kas bija vidusskolā un vispār skolā, bija matemātika, un es vispār aizgāju kaut ko pilnībā citu studēt, tā kā pilnīgi. Cik jums ir gadi jāstudē? 3 gadi. Abiem diviem? Abiem diviem, jā. Ir pāris programmas fakultātē, kur ir 4 gadi, bet mums abiem 3. Un tā kā tagad sako šis te slavenais teiciens un jautājums, kas visbiežāk izskan kaut kādos rādu saietos pie galda, ka kāds jums pajautā, nu kas tad jūs būsiet, kad jūs apsolvēsiet, un ko tad nu jūs darīsiet? Paveidzot datorsistēmas patiesībā ir ļoti daudz iespēju pēc tam, jebkurā gandrīz IT uzņēmumā tu vari strādāt. Vai tas ir programmētājs vai sistēma analītiķis, testētājs. Pa lielam var arī projektus vadīt, ja ļoti gribi. Iespēja tiešām ir daudz un tas var izmantot. Jā, manā gadījumā, protams, tā programmēšanas prasmes jau arī piemīt un ja ir baigā vēlme, var doties tajā virzienā, bet tas galvenais uzsvars ir uz datoru vadību, datoru tīkliem un jau iepriekš minēto datoru grafiku, respektīvi var strādāt kā speciālis kādā no šīm jomām un šādu raksturu projektu pārvaldnieks un tam līdzīgi. Bet ko tas nozīmē, tā kā tu spēlītis arī mācēs, tas jau tad to īsnē? Ja es baigi gribētu, es varētu. Un Kris, un tu? Nu, programmēšana jau, jā, ietver arī sevī spēļu programmēšanu. Ok. Jā, tā kā. Ok, forši. Nu, ko mūsu nākamā sadaļa, par ko mēs parunāsim, ir ko studēt. Ko skatāmies?
Ko tā tad jūsu fakultātē vēl, cik es saprotu, ir 4 programmas pareizi? Varbūt ir pastāstīt par tām sīkāk. Jā, ir tieši vēl 4. Es domāju, ka varam sākt ar nākamo lielāko, neskaitot 2 jau mūsu minētās, un tās ir informācijas tehnoloģijas. Un paskatīsimies video! Vai arī tevi, 12 klasnieki, tāpat kā mani aizrauju datori un zini, kad savu nākotni vēlies saistīt arī IT nozari, taču baidies studēt, jo es taču nemāku programmēt. Es esmu Matīs un studēju Rīgas Tehniskās universitātes datorzinātnes un informācijas tehnoloģiju fakultātes studiju programmā informācijas tehnoloģija. Arī es, uzsākot savas studiju gaitas RTU, īsti programmēt nemācēju. Taču man patīkami pārsteidz tas, ka visus šeit māca no pamatiem un iemācīs programmēt arī tevi. Varbūt es kādreiz aizdomājies, kā būtu, ja pilsētā nebūtu sastrēgumi un pilsētā ielas būtu brīvākas. Šo arī varēs iemācīties mūsu datorklasēs. Paldies! Un uz saskriešanos jau septembrī mūsu fakultātes gaitiņos! Ko paldies par video! Tiešām es gribētu teikt, es neko nesaprotu. Nekā datoru tāds vēl vispār nav mans necik. Varbūt tu var uztaisīt maziņu savilkumu par to. Nu, mini rīkāps, laikam no manas puses par informācijas tehnoloģiju programmu būtu, ka tas vairāk balstās tieši uz IT projektiem un šo te projektu pārvaldību. Jo, okay, jā, tu esi programmētājs, bet tu esi daļa no lielākas komandas, kas ne tikai kopā ar tevi programēs to pašu, vai tā būtu aplikācija, lietotne vai kas cits, bet tur ir arī dizaineri, cilvēki, kas strādā ar klientiem un šo visu komandu, lai kāds vadītu, nu, tur ir vajadzīgs arī cilvēks, kas pārzina visus šos aspektus. Un tas vairāk būs tā vispārība, kas piemīt IT programmai. Un es arī gribēju pieminēt, ka informācijas tehnoloģija un datorsistēmu pirmie 2 kursi ir identiski, ir vienādi, un 3. Kursā ir sava veida īpatnības, atšķirības un tādā garā. Kāpēc tā? Kāpēc viņi ir 2? Tā kā pilnīgi vienādi, tu aizēji nākamajā gadā uz skolu, uz tātru studijām un mācies atkal visu to pašu? Nē, tas bija domāts, ka tiem 2 atsevišķiem kursiem ir viena programma, vienādi kursi. Protams, pasniedzēji atšķirās, lekciju laika atšķirās, bet saturs ir vienāds. Un es domāju, tas ir tāpēc, lai pamats jau vajag vienu, nu, pamats jau pa lielu neatšķirās, tie tomēr ir diezgan līdzīgi, un tos vajag iemācīties. Bet sanāk, tu arī 2. Kursu pabeigt ar pagājušā gada pierakstiem? Vai tā gluži nav? Tā nav, nē. Labi. Principā tās studiju kursi, nu, tu mācies to pašu, ja tu mācies automātiski datortehnikā, tu pirmos 2 gadus mācies to pašu, ko mācās tavi vienaudži datorsistēmās un informācijas tehnoloģijas. Tad 3. Kursā jūs katrs aiziet savu ceļu. Un tu pats tā kā izvēlies, kur ne tu beigās aiziet. Nu, okay, forši. Tā, kas mums nākamais? Mums nākamais, nākamā programma ir... Nākamās ir intelektuālās robotizētās sistēmas. Ak, Dievs! Kas tas ir? To mēs skatāmies video. Čau! Mani sauc Gustavs un es esmu robots. Ja es zinu, nemaz nelīdzinos Terminatoram. Mūsu fakultātē par robotiem sauc studiju programmas intelektuālās robotizētās sistēmas studentus. Tie ir studenti, kuri 3 gadu laikā iemācās 1000 svērtiem robotiem likt dejot. Kļūstot par speciālistiem savā jomā, viņi gūst iespēju uzzināt, kas tieši robotizētam lācītim vēderā un galvā un īstenībā arī visās pārējās vietās. Robotu studijas programmas atslēga ir mazā, bet spēcīgā studentu komandā, kas tiek veidot, lai veicinātu izcilību. Tādēļ pieejamo budžetu vietu skaits ir neliels. Robots ir sava veida universālais kareivis, jo ir jābūst programmēšana, mehānika, elektronika, mākslīgais intelekts un citas zinātniskās fantastikas realizēšanas prasmes. Rezultātā nāks nedaudz pasvīst. Tomēr nemirkli nešaubies, jo tev būs gan savas komandas, gan priekšgājēji, gan pasniedzēju atbalsts. Varbūt māc šaubas, inženierijā trūkst radošumu un man sagaida vienīgi skaitļu un formulas. Tas ir fake news. Jā,
skaitļu formulas ir neatņemama sastāvdaļa. Tomēr tieši robotos esmu ieguvis spēju paskatīties uz jebkuru priekšmetu, piemēram, sviesta trauku, un saskatīt tajā radošu potenciālu. Man ir slinkums to atvērt. Vai tas pats varētu atvērties? Jā, jā, tas varētu. Vai tas pats varētu papildināties? Jā. Vai tas varētu uzsmērēt man maizīti? Jā. Vai tas varētu izvērtēt manu patēriņu statistiku un secināt, ka man draudz saindēšanās ar sviestu? Jā. Izklausās pēc sviesta? Iespējams. Tomēr jebkura ideja, lai arī cik dīvaina, ir pavisam realizējama, ja esi robots. Mākslīgais intelekts, pašbraucošās mašīnas, gudrās mājas, lietu internets, tās visas ir aktuālas un mūsu robotiem pavisam saprotams jomas. Visi grib inženierus, tādēļ darba iespēja tev noteikti netrūks. Tomēr, arī tad izvēlēs darīt, ko pilnīgi nesaistītu ar inženieriju, spējas saprast robotus un domāt sistēmiski, pavisam noteikti palīdzēs izveidot veiksmīgu karjeru. Šī ir viena no jaudīgākajām programmām inženierzinātnēs, viena no straujāk augošajām nozarēm. Tādēļ novēlu nebaidīties no konkurences un tieši pretēji aktīvi izaicināt sevi, lai pilnveidotos un uzzinātu ko jaunu. Jo tad arī tev būs iespēja uzzināt, kas tieši robotizētam lācītim vēderā un arī galvā. Paldies un lai veicas! Tātad šīs bija intelektuālās robotizētās sistēmas, ko man te arī starp citu pačukstēja drusciņā, ka to sauc par robotiem pareizi. Jā, jā. Viņi paši sevi ikdienā sauc par robotiem, mēs viņus saucam par robotiem. Jā. Tā ir tāda interesanta programma, kur, ļoti kondensēts sakot, tu programmē robots. Programmē. Bet visādus robotus vai šitādus? Cilvēki robots vai mašīnītes un suņas un kaķi? Nu, jautājums, sākums, protams, visticamāk būs kaut kas ļoti, ļoti vienkāršs, bet... Kas ir vienkāršākais, ko tu var uztaisīt? Piemēram, ja tu zini. Es nezinu. Es atceros, ka Gustavs stāstīja, ka viņam tā domāšana jau ir tāda, ka viņš ierauga kaut kādas vienkāršas lietas, un viņam tāds, to varētu automatizēt ar robotu palīdzību. Porši, varbūt tev kaut kas vēl piebilstams ir. Nē, man... Roboti saistās, jā, protams, daudziem saistās ar tiem robotiem, kas domā kā cilvēki, vismaz cenšās, bet realitātē tas ir visai vienkārši, kaut vai tā ir sākumā kaut kāda roka, ko tu vadi, kas kaut ko var pacelt un nomest, un tad jau tas ir kaut kas grūtāk, sarežģītāks. Un, jā. Es varētu par šito te runāt vēl un 300 reizes, vēl man varētu skaidrot, es tāpat nesapratīšu, kā tu vispār kaut ko savienojot, kaut kas tev skraidā pa istabu, un kā tu vispār kaut kādu roku stāji. Ejam pie nākamās programmas. Kas ir nākamā programma? Jā, nākamā ir finanšu inženierija. Skatāmies. Čau, mani sauc Elīna, un es esmu Fins. Tā datorzinātnes un informācijas tehnoloģijas fakultātē sauc finanšu inženierijas studentus. Ar iespirms pāris gadiem stājos lielās izvēles priekšā, kad bija nepieciešams izlemt, kur tad iet studēt. Un es zinu, tas nebūtu nav viegli, bet tieši tāpēc esmu šeit, lai tev palīdzētu. Ja tev patīk programmēšana, matemātika, finanses un datu analīze, kā arī tev interesē investīcijas, tad šī studija programma būs domāta tieši tev. 4 gadu laikā topošie finanšu analītiķi, izmantojot informācijas tehnoloģijas, apgūst gan teorētiskas, gan praktiskas zināšanas finanšu, vērtspapīru un ekonomikas analīzē, modelēšanā un prognozēšanā. Studiju rezultātā tiek iegūtas pamatiemeņas, lai spētu patstāvīgi rīkoties un pieņemt lēmumus, strādājot bankās, apdrošināšanas sabiedrībās, pensiju un investīciju fondos, kā arī citās institūcijās, kur ir nepieciešamas finanšu matemātikas, statistikas un IT zināšanas. Ja es tevi ieinteresēju un tu vēlies uzzināt kaut ko vairāk par šo studiju programmu, droši raksti man Facebookā vai Instagramā. Paldies, ka uzklausīji un tiekamies septembrī jau RTU gaiteņos. Tātad finanšu inženierijas programma. Kāds tad ir tāds neliels rīkaps? Nu, pirmā lieta, ar ko finanšu inženieri atšķirās no pārējām jau iepriekš minētajām programmām, ir tā, ka atšķirībā no iepriekšējām, kas ir akadēmiskās programmas, ja respektīvi 3 gadi, finanšu inženieri ir profesionālā bakalaura programma, kas nozīmē 4 gadi. Tā būtu pirmā atšķirība. Otkārt, šeit daudz lielāks uzsvars tiek likts uz finansēm un mazāks uz tieši programmēšanas aspektiem. Līdz ar to, jā, banku sektors tev sagaida.
Jā, fun fact, es apsveru domu iet uz finanšu inženieriju, jo tas apvieno matemātiku, programmēšanu un ekonomiku, kas bija visas lietas, kas man patika. Protams, es beigās pārdomāju, bet ja tev patīk matemātika, ekonomika un tu gribi arī programmēt, droši ir lieliska iespēja tev arī. Ja tev patīk nauda, jā, jā. Tā kaut kā. Kāpēc pārdomā? Kaut kā pārdomāju, laikam domāju, ka tomēr man vairāk patīk programmēt un mazāk finanses. Tu tā nav un to man nepatīk, jā. Labi, tā nākamā, un kas mums tā sanāk arī, tā tad pēdējā programma ir? Pēdējā, manuprāt, ir visinteresantākā, kas ir finanšu pārvaldības informācijas sistēmas. Ko skatāmies video? Sveiciens visiem, man sauc Klāvs Kristaps Šķila. Kad man pazīstamie prasa, kur tu studē, man atbildi bieži vien izraisa liela neizpratuma vaicātāja sajā. Arī man, pirms es sāku studēt savā studiju programmā, tās nosaukums – Finanšu pārvaldības informācijas sistēmas – likās nedaudz atbaidošs un mulsinošs. Bet ja mēs to atšifrējam ar vienkāršākiem vārdiem, tas ir finanšu tehnoloģijas, jeb tautās sauktais fintech. Kopš pasaulē parādījās fintech nozare, tā strauji mainīja mūsu ikdienišķo, kā arī biznesa dzīvi. Sākot ar 1998. Gadu, kad tika dibināts PayPal, līdz mūsdienām, kad ir iespējams nopirkt Tesla ar Bitcoinu, finanšu tehnoloģijas ir spērušas platu soli pretī modernai attīstībai un ir izsalkušas pēc jauniem un radošiem speciālistiem. 305 miljārdi ASV dolāru, tik liela, ka globālā fintech tirgus vērtība. Bet iespaidīgākais šeit ir tas, ka pēdējo 10 gadu laikā šīta vērtība ir pieaugusi par vidēji 22% gadā, un turpmākos 2 gadus tiek prognozēts, ka šīta vērtība vēl augs. Tas nozīmē, ka šis vilciens vēl joprojām uzņem ātrumu, un šī ir tava iespēja iegūt biļeti un nepalaist to garām, jo beidzot arī Latvijā ir iespēja studēt unikālā starpdisciplinārā studiju programmā, kur kopīgi realizē Banka augstskola un RTU. Šī ir vienīgā šāda tipa studiju programma Baltijas reģionā, un šeit tev būs iespēja iegūt zināšanas programmēšanā, kā arī nepieciešamās iemaņas finanšu nozarē. Ja arī tev ir interese par inovatīvām finanšu tehnoloģijām, un tu vēlies būt strauji augošs un dinamisks nozares speciālists ar starptautisku atzītu kvalifikāciju, piesakies. Vairāk informācija atrodam RTU un Banka augstskolas mājaslapās. Novēlu arī tev paspēt ielikt fintech vilcienā, pirms tas ir pametis staciju. Paldies! Finanšu pārvaldības informācijas sistēmas. Teica, ka šī varētu būt visinteresantākā, vai kā tu varētu paskaidrot? Interesantākā, nezinu, bet unikālākā noteikti. Pirmkārt, tā ir tāda starpdisciplināra, kas apvieno gan šo te IT sektoru, gan arī finanšu sektoru. Un tā ir apvieno divas universitātes vienā. Tā ir kopīga programma gan starp RTU, gan Banka augstskola. Mm-hmm. Līdz ar to šāda veida apvienojums. Cik es esmu runājis ar šīs programmas studentiem, tad labākais īsais kodolīgais teikums, ko viņi ir teikuši, balstās uz fintech principiem. Ko fintech sevi ietver, es pats vēl neesmu noskaidrojis, bet izklausās interesanti, tas ir viss, ko es zinu. Mēs kaut kur varam palasīt? Noteikti. Google ir pilna ar informāciju arī par fintech, tā ir diezgan augoša tehnoloģija šobrīd. Vienā vārdā, kas ir fintech? As Google. Patikam pie šī un googlējam, kas ir fintech. Bet tā tad pastāstiet par to, kā tad studēšana augstskolā atšķirās no mācībām vidusskolā? Vai jūs varat apstiprināt šo te slaveno teicienu, ka sastopams skolas gaiteņos iespējams, ja augstskolā jums neviens vairs neskraidīs pakaļ? Kā tur ir? Patiesībā tā ir, tev jābūt tomēr vairāk patstāvīgākam un tev pašam jāsako līdzi tam, kāda darba tev ir nodoti, jo pasniedzējiem ir simtiem studentu, viņi noteikti visiem arī gan jau vārdus neatcerās, un kuram vēl pārbaudīt, kurš ir iesniedzis darbu, kurš nav. Un, protams, atšķirība arī ir tāda, ka mums studējot DITF ir priekšmet, kas mums arī tiešām laikam interesē, ja mēs šeit atnācām, mums nav ķīmija vai bioloģija, kas man personīgi skolā ļoti nepatika un šo galīgi nevarēju iemācīties. Tagad man, protams, ir vieglāk savā ziņā.
Nu jā, tā atšķirība noteikti ir jūtama. Jau Kristīnas minētā pastāvīgums, nu, tas noteikti ir svarīgākā izmaiņa, bet mainās arī tas koncepts, kad vidusskolā tev principā tie priekšmeti, nu, sākās 10. Klasē, un labi, kāds ir beidzās 11., kāds beidz 12. Tagad, cik man zināms, tā jaunā programma ir bišķi savādāka. Neesmu vēl iepazinies ar vidusskolas jauno programmu, bet universitātē tev studiju kursi mainās principā pa semestrim. Tev vienā semestrī ir kaut kāda, nākamajā semestrī, nu, varbūt kāds turpinās. Tā dinamika visu bet, jā, tev mainās, un tev jāmācās jaunas lietas, jāapgūst jaunas lietas, kas dažreiz ir balstītas uz to iepriekšējo un ir saistītas, citas nāk jaunas un ir jāadaptējas. Un jā, vēlreiz tā kā papildinot tevi, ir forši, ka tas, kā teica, ka vidusskolā tev tur ir viskaut kas no viskaut kā, bet tad šeit, ja kam tu aiziet tieši uz specifisku kaut kādu augstskolu, tad tur būs tieši tā tava nozare, nu, tieši par ko tu interesējies. Var arī, cik es saprotu, visas tās lekciju kursus jau apskatīties internetā, tad, kad tu interesējies par šo programmu pareizi? Jā, RTU mājaslapā ir pieejams tā kā sarakstiņš ar tiem studiju kursiem, kas visu 3 gadu laikā, nu vai 4, attiecīgajās programmās, tev būs jāapgūst. Precīzais sadalījums, ja pareizi atceros, tur gan nav, bet nu, tu vari iepazīties mums, kāds principu kurs tev būs. So, nav tā, ka tu atnāc un tev ir pārsteigums. O, man šitas nepatīk, šitas tu jau visu to redzi. Pašā sākumā pastāstiet par jūsu kursiem, tā kā cik jums ir studentu jūsu kursā? Nu, manā programmā kā tādā mēs startējām pagājušajā gadu septembrī pirmajā kursā kā 99 tūsimtam. Budžeta vietas bija 95, ja nekļūdos, līdz ar to, nu, pāris, protams, arī maksas studenti. Šobrīd vairs neesam tik daudz, nezināšu precīzo skaitu, tāpēc, kad ir tā, ka mēs esam sadalīti grupās. Mēs esam sadalīti grupās, un tad grupas, protams, uz laboratorijas darbiem kaut kādiem satiekās, bet kopumā mēs dzīvam tajā savā grupā, kas ir kādi 20-30 cilvēki. Un tev ātri tā? Es, ja nemaldos, biju pāri 200 budžeta vietas tieši uz datorsistēmām, varbūt 230, bija noteikti zem 250. Un, protams, arī neskaitot visus maksas studentus, kas maksā par studijām. Es nezinu, cik tieši tagad ir studentu, bet noteikti ir mazāk. Ja mums grupā iepriekš bija kādi 40, tu 50 studenti, tagad jau ir kādi 20, 25. Jā, protams. Tātad pastāstiet par to, cik jums daudz ir jāmācās, vai ir šie te mājasdarbi tik daudz, vai tomēr arī var atrast brīvo laiku citām lietām? Nu, mājasdarbi, protams, ir pietiekami, ik pa laiku, protams, ir brīži, kad ir mazāk mājasdarbi, ir brīži, kad ir vairāk mājasdarbi, un tad var arī nedaudz iespringt, bet, protams, ir laiks ir arī brīvais laiks pašpārvaldēji aktivitātēm un visam tām. Jā, nav tā, ka mēs būtu galīgi nodarbināti, mācies 24-7, nē, brīvais laiks atradīsies, un, ja tu proti plānot savu laiku, tad atradīsies pietiekoši daudz priekš visu. Un ja neprotu. Nu, tad kaut ko nāksies bišķīt piegriezt vai nokavēt, bet nebūs tā, ka tu pavadīsi visu laiku mācoties. Un uzmanīgi ar izdekšanu, tas ir arī fakts. Tātad pastāstiet par to, cik ir praktiskas jūs studijas, vai jums ir teorija, vēlreiz teorija, vai jums arī ir šie te kādi praktiskie darbi, kur jūs varat savās zināšanas izmantot? Viennozīmīgi nav tā, ka ir tikai teorija. Katram studiju kursam ir arī praktiskās nodarbības, kur, nu, ir brīži, ka tu tajā praktiskajā nodarbībā, jā, varbūt, nu, matemātiski rakstura priekšmetos tu rēķini tos uzdevumus, citos tu, nu, neteiksim, paralēli ar pasniedzēju, bet veido, teiksim, operētāju sistēmu. Būvē augšā virtuālajā mašīnā, un tas, ko dari praktiskajā nodarbībā. Tā kā nav tā, ka ir tikai teorija, tas ir tāds 50-50, es teiktu, sadalījums. Kā tev? Praktiskās, manuprāt, ir ļoti interesantas, un tu tiešām arī praktiski kaut ko apgūsti. Viens ir sēdēt lekcijā un klausīties, ko pasniedzējs stāsta, un kaut kas pavisam cits ir darboties pašam ar to, ko tu esi dzirdējis lekcijā, un redzēt, kā tā programma strādā, un kāds soli pa solim nonāk līdz gala rezultātam. Kams ir jūs piekrīti tam, ka
iemācīties no teorijas, nu, iespējams, un varbūt iespējams tieši praksē to visu var labāk iemācīties? Nu, es teiktu, tas atkarīgs no katra cilvēka. Ir kam labāk ir kaut kāda audio atmiņa, ir kam labāk ir vizuālais, ir kam darot tieši iemācās. Es pats visvairāk iemācos tieši darot, ja es nedaru, tad ir sarežģīti, bet jā, nu, tas ir kā uz kuru. Pastāstiet par to, kāds ir jūsu nedēļas plāns, cik tad ir daudz lekciju nedēļā? Nu, man personīgi pirmdienās ir divas vai trīs praktiskās nodarbības, otrdienas šajā semestrī ir brīvdienas, tātad var arī pa nedēļas vidu atpūsties. Trešdienās ir lekcijas, ja nemaldos četras. Ceturtdienās ir nu, tā miksiņš, gan lekcijas, gan praktiskās. Un piekdienās man ir viena praktiskā, kas ir tā kā izvēles nodarbība. Tā kā diezgan daudz brīva laika. Tu viņi arī var neizvēlēties? Nu, tu var neizvēlēties, bet izvēlēs kaut ko citu. Bet, nu, tur kaut kam ir jābūt. Jā, jā, jā. Tu esi neko nekdarīt. Labi, labi, paldies tev. Man ir salīdzinoši līdzīgi. Pirmdienā man ir tikai mans izvēles priekšmets viena lekcija, kurš man ļoti patīk. Un tad otrdienās ir četras, ja nekļūtos praktiskās. Un tad trešdienā četras lekcijas, un tad ceturtdienā viena lekcija, viena praktiskā, un piekdiena ir brīva. Kas ir jūs garākā diena? Trešdienas, manuprāt. No cikiem līdz cikiem? No 8 līdz 4. Jā, 4. Tev arī tāpat? Lekcijas mums tomēr ir kopā abiem diviem. Pēc tam tu atnāc, un tev mājas darba vēl jāpild. Var gadīties. Super. Ok, pastāstiet par to, kā tad jūs studijas izpaužas šī brīža situācijas laikā. Mums ir uz vietas vai attālināti viss vai kā tu noteikti? Mums ir pilnīgi viss attālināti, jo mēs arī tikko tikām pie svaigas fakultātes, pilnīgi jauna, uzbūvēt no nulles un attiecīgi, protams, kaut kas varētu jau notikt klātienē ar visiem ierobežojumiem, taču daudz telpas vēl nav iekārtotas un viss ir attālināti. Taču, ja nemaldos sākot ar aprīļa vidu, jau plāno kaut ko pārnest arī uz klātienes režīmu. Un kā ar tiem laboratorijas darbiem, vai tos ir kaut kā attālināt arī pildīt, vai ir tomēr tāds dienas, kad ir jāatbrauc uz šeit pat uz vietas? Nu, šobrīd, kamēr vēl joprojām ir šīs attālinās studijas, jā, arī laboratorijas darbi notiek attālināti, kā tas jau ir bijis, nu, arī intensīvais Covid laikos, bet ar tiem, kas ir digitāli, teiksim, tā laboratorijas darbi, nu, kas ir kaut kāda programmēšana vai kas vēl, to, manuprāt, ir daudz vienkāršāk noorganizēt. Problēmas rodas, manuprāt, ar kaut kādu fiziku vai tādu, kur nu, praktiski vajadzētu ņemt un darīt. Mēs tomēr mācāmies datorzinātnes, kas ir saistīts pār un ap datoriem, tad, protams, ka mums diezgan viegli būs visu organizēt datorā attālināt. Jā. Nu, skaidrs. Man jautājums tev, Kristīna. Tas varbūt smieklīgs jautājums, bet droši vien ir kāda aizsprieduma par to, ka šāda veida fakultātes vairāk piestāv. Un tajās vairāk pat mācās čaļi, un zin kā tur čaļi tur no bērnības jau tur ar robotiem un datoriem. Kā ir mācīties meitenei šādā fakultātē? Teikšu godīgi, varbūt kādā 10. Klasē man likās, ka vairāk mācās puiši un meitenes jau neprogrammē un tādā garā. Ko tu meitenes visu jā, pārslējās? Bet, protams, fakultātē ir vairāk puišu, un tas ir, manuprāt, pilnīgi normāli, bet meitiņa nav nemaz tik maz, un nav nekādas atšķirības, vai tas puišs, vai tas meitiņa, ja tev patīk programmēt, ej un programmē. Kāpēc izvēlēties kaut ko, kas ir tīri stereotips? Protams, tas jau mūsdienu pasaulē vairs nav tik akurāti. Kādu procentuāli sadalīt, cik ir džeku un cik ir meitenes? Ja pirmajā kursā man grupā bija ap 40 cilvēki, tad es teiktu, ka bija kādas 8 meitenes. Protams, ir daudz puiši, jā, bet kāpēc ne? Ak, ka dancās apkārtā meitenēm, ak, ka dancās. Kā tu varbūt tam tādā ziņā izjūti, tev palīdz varbūt vairāk puiši, vai varbūt viņi tieši apbižojus, ai, meitenes, ko es vispār neko tāpat nesaprotu, tā. Kā tur ir tādā ziņā? Nē, viss ir ļoti jauki, protams, un, protams, ja kaut ko nesaprot, tu vari iet un prasīt palīdzību, un neviens tev nepārmetīs, ai, tu jau meiteni, tu jau neko nesaproti, protams, ka palīdzēs, jā. Nu,
viss ir draudzīgi, brālīgi. Nu, forši mēs uz šīs pozitīvās notas esam pietuvojušies mūsu nākošajai diskusijas sadaļai, kas saucas studenta dzīve. Tātad tagad drusku mazāk parunāsim par studijām kā tādām, bet mēs parunāsim par to, ko tad jūs darāt ārpus studijām. Ko jūs nodarbojaties? Kāds ir iespējas? Nu, es teiktu tā, ka ar tevi pašā iespējas ir pietiekoši daudz. Ir, protams, nu, teikšu tā lielā kolektīva, kultūras kolektīva, kas ir tāds dejansams vektors. Ir kori, vairāki, es nemācēšu pat visus nosaukt. Ir arī būtēji orķistis, cik man zinām. Bet tas, ko es pats nodarbojos, tās ir dejas. Gan ne vektorā, ko es pieminēju, bet tautas dejas, jā. Tas ir mans hobijs ārpus studijām galvenokārt. Bet liels studēju dzīves aspekts, kas saist mūsu abas ar Kristīnu, ir noteikti studenta pašpārvalde. Jā, studenta pašpārvalde ir, manuprāt, tā lieta, kas aizņem man ļoti daudz laika. Es pat teiktu, dažreiz ir tā, ka ir varbūt grūtāk izvēlēties, mācīties vai darīt kaut ko pašpārvaldē. Protams, mācīties ir svarīgi, jo tu nevar būt pašpārvaldē, ja tu neesi students. Bet jā, ir ļoti forši, mēs rīkojam pasākumus un ir jautri. Ko jūs pašpārvaldē varat darīt vispār? Pašpārvaldē? Nu, kā viņi strādā? Pastāstēt, jūs tā kā pasākuma organizācija, ko vēl var pašpārvaldē darīt? Nu, vispār, kā tur var tikt? Studenta pašpārvaldē, tā teikt, var tikt jebkurš fakultātes students, kurš vēlas, atnākot, piesakoties par biedru. Nu, tas katru gadu tiek arī jaunas biedras sasaukums, tā teikt, sanāk kopā katru gadu novembrī, līdz tam var pieteikties un kļūt par biedru, jo septembrī mēs sākam organizēt pirmās sēdes, kur biedriem ir iespēja atnākt, uzzināt, kas pašpārvaldē ir, ko mēs darām. Nu, principā tās darbības jomas ir vairākas, protams, jau tevi pieminēt arī pasākumi, jā, daudz, ļoti daudz pasākumu, kas notiek universitātē un fakultātē organizējam tieši mēs. Savā vidū meklējam organizatorus, kas sataisīs gan skaists vizuālos materiālus, gan visu pārējo, bet ir arī tā teikt tā interešu pārstāvniecības puse, kas ir iet, tā teikt, ar administrāciju reizēm parunāties, dažādas, tā teikt, iekšējās augstskolas lēmuma institūcijas, kur studējušie jāpārstāv, un tad tur arī pašpārvalde ir tie, kas deleģē cilvēkus un pārstāv studentu viedokli. Mm. Un kā tad var izvairīties, varbūt, no tā, ka, piemēram, tu iepriekš teici, ka tu sāc šaustīties, ko tev vairāk gribas darīt, tur vairāk it kā gribas organizēties, bet tie pašā laikā arī jāsudē. Kā var tu vispār visu apvienot? Nē, apvienot noteikti var, kā jau es teicu, mums abiem ir vismaz viena brīvdiena nedēļā, un tajā brīvdienā tu, protams, var izvēlēties, ko darīt, vai tu atpūties no studijām, vai arī tieši padarbojies pašpārvaldē. Un tas ir ļoti apvienojami, un nav tas tā sajūta, ka tīzdeksi. Forši parunājam par dzīvošanu kā tādu, par kojām, kā šeit tas viss notiek, un kur jūs dzīvot, piemēram? Nu, es dzīvoju kojās, jā, negan tajās skaistajās lielajās ēkās, kas ir Ķīpsalā, kad būtu Vāzins ielas kojas, es dzīvoju Ilģiciemā, teikt, Olins ielas kojās. Nav tik traki, teikšu tā, sākumā, nu, bišķi baidījos no kojām, cerēju, ka mani ieliks Ķīpsalas kojās, jo tas process, es nezinu precīzi, kā viņš tur notiek, bet pieteikušie studenti tiek sadalīti pēc kaut kā. Tiešām nemācēšu teikt. Ai, tu pat piesakies, tev nav garants, ka tu tur tiksim kaut kā lozē vai kaut kāds princips, neteiktu, kā viņa lozēšana. Es zinu, ka tiem, kas dzīvo tiešām tālu no Rīgas, tiem tiek dota priekšroka kojās, jo nu braukāt ir kā ir. Nu, es nedzīvoju tik tuvu Rīgai, bet arī ne tik tālu. Nē, bet tieši runāju tieši par tām, kā tu saku, krutējām šeit Āzenes kojām, kā izvēlās, kurš tur tiek dzīvot un... Nemācēšu okay. teikt, bet tā viena lieta ir tāda, ka ņemot vairāk ir studenti, kas saprot, ka varbūt viņi ir izdarījuši nepareizi izvēli vai kā, un teiksim, tā pirmā gada laikā dodas prom no studijām, vai nu, aiziet uz citurienu studēt vai kā citādi, viņi atstājuši šo brīvo vietu kojās, un
Pat ja tu esi varbūt gada sākumā ielikt citās kojās, tev ir iespēja pieteikties un tikt iekšā krūtajās kojās, ja tu gribi. Bet nu, es neteiktu, ka pārējās kojas ir tikt sliktākas vai kā. Nu, ir ok, ir labi. Cik viņas sanāk, kad ir viss lielais RTU un tad viņam ir vairākas kojas? Sanāk katrai fakultātei savas kojas vai Nē, tas ir vienkārši ir vairāk sēks ar kojām un izmētātas Rīgā, ja? Nu, diezgan izmētāti, jā. Ir, ir protams, Āzenas kojas, ir Meža ielas kojas, kas ir blakus ekonomikas fakultātei, reāli blakus. Tā kā sanāk ļoti tuvi un izdevīgi, ja tu studē tur. Ir Iļu ciema kojas, ir vienas kojas Lendots ielā un... Iespējams, vēl kādas aizmirstu, bet nāc... Nu, to mēs izgaņo varam noskaidrot. To viss var noskaidrot tajā tev mājaslapā, jā. Jā, to viss mēs noskaidrojam mājaslapā. Un tā tad pēdējais jautājums šajā mūsu diskusijas sadaļā ir par to, kā tad jūsu studenta dzīve atšķirās no citu fakultāšu studentiem. Nu, es teiktu, pagaidāms noteikti ir tas, ka, man liekas, visās fakultātēs ir kaut kāda veida klātienas nodarbības. Mums viss ir attālināti joprojām, kas, protams, ir bēdīgi, taču nav arī tik briesmīgi. Nu, es neteiktu, ka tā studenta dzīve tik ļoti tā kā atšķirās. Mēs to arī tagad šobrīd esam jau mūsu ēka šeit Ķīpselā kopā ar pārējiem līdz ar to. Vairs neesam kaut kur tālu prom no Ķīpselas un pārējām fakultātēm. Tāpat vien esam un kopīgi dzīvojam. Tā kā, jā. Atkal mēs paliekam pie tā, ka kopā brālīgi un draudzīgi. Nu, šīs vēlreiz pozitīvās notas mēs ejam tālāk pie mūsu spēles. Kas saucās? Vai tu esi gudrāks par Nansi? Es ticu, ka tu noteikti arī esi. Tas nozīmē to, ka jūs esat jau, cik saprot, aizpildījuši skatītāju testu, un šobrīd jūs man uzdosiet jautājumus to pašu, ko pildīju viņi, un pārbaudīsiet, cik tad es visā šajā tēmā zinu lietas pareizi. Tieši tā. Es atzīstos uzreiz, es vispār necik neesmu negatavos, es nelasīju. Tas būs, ziniet, kā pilnīgi tieši tāpat, kā ja šos jautājumus pajautāsiet pilnīgi random garām gājējiem. Tā kā uz ielas tagad. Pilnīgi, nu sākam varam sākt, jā, nu jautājiet. Es jau saku, ka es nezināšu. Pirmais jautājums būtu, kas ir DITF simbols? Ko nozumē šis? Tas ir? Mēs iepriekš, tad, kad mēs fotografējāmies pie šīs sienas, tad viņi uztaisīja šādu tenu, un viņam prasa, kas tas ir, tas ir mūsu simbols. Jūs man samelojāt. Tas ir labs minējums. Es teikšu tā, padomā par dzīvnieciņu. Kurš dzīvnieciņš varētu Robots? Reprezentēt? Robots būtu pārāk vienkārši. Par kurš dzīvnieciņš? Tāds, kurš pie datoriņa sēž. Jā. Uz to pusi. Kurš dzīvnieciņš pie datora un sēž pelīt? Tieši tā. Ko tu stāsti? Nu, tieši tā. Atālinātais piecinieks. What? Labi. Bet kas tad ir šis? Ar mūsu zīmīti, kā mēs parasti parādāmies. Es negribu ielikt garā skaidrojumā, bet tam ir skaidrojums. Pamatojums apakšā. Labi, bet to mēs arī nevaram atrast internetā. Kodā var atrast? Ok, sapratu. Tā, kas ir nākamais? Nākamais jautājums ir, laikam jāprasa, cik uzmanīgi tu klausies šīs diskusijas sākumu. Jo jautājums ir, kādas studiju programmas ir mūsu fakultātē? Super. Nu, es varu pateikt, ka sešas. Jā. Kādas tas ir? Super, uzvarēju. Bet kādas? Nu, jānosauc. Tā, šeit mēs varētu skip to the next part. Mēs varam pārzināt finanšu inženieriju fakultē. Pareizi. Robots. Pieskaitīsim. IT? Jā. Tā, man vēl vajag cik vēl divi. Vēl trīs. Trīs, jā. Finansēšana? Labi, to nosaukumu neviens, man liekas, gan arī nevar atcerēties viņu pašu prasūdēns. Finanšu industrijas specializācijas kaut kas tāds bija, garš četri vārdi bija. Četri vārdi bija, tu mēģināji. Tas ir īkšķīgākais. Jā, finanšu pārvaldības informācijas sistēmas. Ah, tas jau bija ļoti tuva, ne? Un kas bija ceturtais? Es tagad neskatu, man jau nemaz te nerādās. Tā vēl divas palikušas.
Vēl divas. Tās divas, kur mēs studējam. Ko es? Autonomika. Automašīna. Autonomija. Bija A uz A. Jā, uz A bija. Tā bija autonomika. Un tālāk, kur otrs vārds? Programmēšana. Negluži. Bet nu vismaz kaut kas kopas bija. Tev bija, un tev bija programmēšana. Vienkāršāk, datorsistēmas, jā. Nu, datorsistēmas, bet tur visur tāpat ir šitie te kodi, visur jāraksta kā. Un pagi tad es, nu, aptuveni kaut kas pusmīnus bija. No, nosauc principā lieta, varētu piedalīt tā. Es vismaz piedalījos, vismaz centos, jā. Labi, nākamais jautājums būs, cik budžeta vietu ir mūsu fakultātē 2021. un 2022. studiju gadā? Oh! Ja tu teici, ka tavā programmā jau bija 80, ne, 200, o, es pat to atceros, tad reiz 6, 200 reiz 6, ap, Viņš pa daudz. Nu, labi, varbūt ne katrā. Nu, es teiktu, nu, es minēšu, es nezinu, kopā 937. Būs zemāk. Vēl zemāk. Gandrīz dalītas divi. Gandrīz uz divi dalītas. Tad sanāk, ka tavā programmā lielākā daļa budžeta vietas ir? Tad pārējais programmas nav tik apdāvināts, tā teikt. Labi. Nu, tad kopā arī būtu 395. Nu. Viņš pa zemu nošāvi. Ir tās ļoti skaists apaļs. Nekā nav labi. Ļoti skaists apaļs skaitlis. 400. Vienu vairāk. 401? Nē, apaļāk. 410. 500. A, 500. Okei, bet es centos. Nākamais? Nākamais jautājums. Kas sauc mūsu fakultātes dekāni? Šeit es varu iedot atbilžu variantus, ja tas palīdzēs. Jā, lūdum. Tad atbilde A, Uģis Bratuškins. Atbilde B, Māris Turks. Atbilde C, Agris Nikitenko. Atbilde D, Vjačeslavs Bobrovs. Atbilde E, Oskars Krievs. Uj, tik daudz atbildes. Es vēl 5. Jā, kaut man dzīvē būtu tik daudz atbildes. Es tā... Kas bija C? C bija Agris Nikitenko. Ņemam C, tāpēc, ka es šodien neiedzeru C vitamīnu, ko man iedzeru. Nu, tas tā laikam nostrādāja par labu, jo atbildi ir pareizi. Ko tu stāsti? Agris Nikitenko ir mūsu fakultātes. Ejo, man varbūt šodien jāiet kaut kāds loterijas spēlēt kaut kā pamēst. Wow, labi. Jā, ir vēl kāds jautājums? Jā, pēdējais jautājums ir nosauc trīs uzņēmumus, kuros var strādāt pabeidzot mūsu fakultāti. Varbūt vairāk tieši uz IT virzīt. Trīs uzņēmumus. Oi, šito, nu, datoru uzņēmumos gan jau kaut kas to pusi. Ļoti iespējams, jā. Gan jau es nezinu, ko jūs man pajautājāt. Man tā kā sījā jāsauca, kas man jāsauca? Nu, derēs, jā. Datoru labošanas servis. Apple servis. Apple ir labs minējums, jā, Apple ir, varētu būt. Varētu Apple? Jā, es domāju, ka varētu kaut kas atrastos. Jā, nu, o, tad Filipā putekļu sūcējos, mikrovinkrāsni, tur čarkotas robotikas lietas, ne. Šitajos te, kas taistos sunīšus, nu, ka tikai kājas četras staigā, neesat to sunīti redzējis. Rīgā mums starp citu, man liekas, ar tāds ir. Robotiņš, sunīts. Nē, esat redzējis? Laikam neesi redzējis, nē. Ko, stās nopietni? Ja tu esi redzējis, rakstu komentāru. Okei, okay, es tiešām nemācēšu. Nu, šeit pilnīgi zero. Nu, telefonos kaut kādos aplos. Nu, visur, kam vajadzīgs dators un robotikas kaut jā, kāds novizēt. Jā, patiesībā gan arī katrā uzņēmumā nu, būs IT nodaļa. Tāpēc reāli, ja kurš uzņēmums būtu? Daudz jā, mums pareizi. Visiem kaut ko vajag. Pat arī kaut kādos visticamāk apģērbu veikulos, viņam taču vajag internetu adresu, vai ne, kas viņiem uztaisīs. Un tad viņš aizies uztaisīs viņa domājas. Nu, tas jau būtu tāds viens no vieglākajiem uzdevumiem. Ja? Jā. Nu, tie lielākie uzņēmumi, kur principā arī mūsu absolventi strādā, un ne tikai absolventi, arī studenti, lielākā, nu, noteikti nāk prātāk Accenture's.
Visma, kas vēl tas tev labi zinu, kad ir pāris darbinieki. Scandiweb, Mikrotik, ir daudz. Ir diezgan daudz, ir diezgan daudz. Kā jau ar Kristiņu teica, šobrīd visur vajag IT speciālists, tā kā... Ļoti pieprasīt profesiju. Jā. Jā. Jā, studē droši. Varbūt man jāpārdomā, ir, ko es šis sporta ar savu dzīvi. Nu, ko mēs esam pietuvojušies mūsu nākamajai diskusijas sādaļai studenta dzīve. Vū! Jā. Mums nebūs tāda studenta dzīve, bet nu mēs varam paši uztaisīt šo te vizualizācijas ekranā. Studenta dzīve. Jā, super. Tātad, paldies par video, jā. Pastāstiet, tā man jau arī tu bišķi pazuda, tātad pastāstiet, ko pēc tam var darīt. Tātad, kas notiek pēc tam, ka tu esi pabeidzis, kas tad varētu būt kaut vai šī, tu jau pieminēji šīs te pieci, kaut kādu pieci jau uzņēmumu, kur varētu strādāt, jo es ticu, ka topošie studenti gribētu arī kaut kādas konkrētas vietas zināt, nevis, nu, es tur varēšu programmēt, es tur varēšu ko, tātad kur tieši? Nu jā, kā jau minējām, Accenture, Scandiweb, Mikrotik, Visma, visi šie uzņēmumi ir ļoti arī ļoti draudzīgi tieši priekš studentiem, ir tīpaši, ja tu studē un tikko esi pabeidzis kaut ko, un tev vispār nav nekādas praktiskās iemiņas, viņi paši piedāvā dažādus bootcampus un apmācības, un viss, kas tev ir vajadzīgs, vienkārši vēlme mācīties, un tu jau vari iekļūt šajā uzņēmumā un sākt jau strādāt savā profesijā. Jā, es teiktu, reāli tās divas lielākās lietas, kas ir vajadzīgas, lai strādātu kādā IT uzņēmumā, nu, arī pēc studijām. Bet, ja tu nejoties pārliecināts par savām spējām, nu, tā ir vēl mācīties, jo, protams, kaut kur būs kaut kas jauns, kaut kas savādāks. Un otrs ir, nu, vajadzētu bišķi saprast vismaz to algoritmizējošo domāšanu, it īpaši, ja tas ir uz programmēšanu saistīts darba vieta. Jo ļoti daudz sāk tieši kā junior developers, jeb, nu, programmētāji. Ja ir algoritmizējošana domāšana un vēl mācīties, saies. Ok, bet forši. Pastāstiet, ir studijas, kuras var apvienot ar darbu, un ir studijas, kur vienkārši red button, ne, vispār nekādā veidā. Vai jūsu fakultātes studijas var savienot ar plakus kaut kādu darbu? Noteikti es teikšu jā, man pašai daudzi draugi strādā arī IT uzņēmumos. Es gan pati, es arī strādāju, es gan nestrādāju tieši IT jomā, bet es ar ļoti tādu elastīgu grafiku varu apvienot studijas bez problēmām. Bet jā, ir cilvēks strādā, jo kaut kā jau tomēr jāizdzīvo. Kā jau jāizdien, kaut kā tā maizīt jāpeld ir. Tā ir, nu, studijas un darbs šajā fakultātē ir diezgan apvienojums un ļoti daudzus, par cik profesija arī pieprasīt, tad ļoti daudz izķer, zini, ļoti daudz otrajā kursā, kas sāk kaut kādu veidu praksi vai jau pilnlaika darbu darbojas. Kaut kā to mēģinot visu apvienot. Sanāk, ka jau no pirmā kursa tu tehnisi, tā kā var to savienot. Jo esam dzirdējis tā, ka citās kaut kādās programmās tikai ieteicams, nu pat ieteicams vai ko, bet vēlam strādāt vēlākā kursā, jo pirmie divi ritīgais hardkurs. Nu, es zinu students, kas pirmajā kursā strādā, bet es tāpat neieteiktu pirmajā kursā strādāt. Lai var bišķi apružāties tajā universitātes dzīvē, saprast, ko studijas no tevis prasa un iemācīties šo laiku saplānot. Un tad jau otrajā kursā, nu, ja ir nepieciešamība un vēlam strādāt, go ahead, mēģini, sapratīs, ka nevari, ok, nu... Go back. Jā, ok, pastāstiet par to, tā tad ir dzirdēts, ka jau pašā studiju laikā jums šeit pat ir kaut kāda darba piedāvuma, kad nav... Pat nav nekur ārpus speciāli jāiet un jāmeklē. Tā ir? Tā nav? Tā noteikti ir. Ļoti bieži pienāk WhatsApp visādos čatiņos. Ik pa laikam iemet kādu sludinājumu, vai tie ir paši studenti, kas jau strādā šajā uzņēmumā, viņiem vajag papildu spēks, vai arī tie ir paši uzņēmumi, kas pie mums nāk un prasa, lai mēs nu, padodam ziņu, ka vajag... ka ir prakses vietas un ka var strādāt. Jā, ik pa laikam, es teiktu, vismaz reizi mēnesī, varbūt pat vairākas ienāk. Jā, tā teikt, darba opcijas, prakses vietas, informācija par to nāk diezgan bieži. Gan pat aiz no pašiem uzņēmumiem,
parasti tos adresē pašpārvaldē, un tad mēs arī padodam tālāk, cenšamies. Reizēm paši mūsu vecbiedri vai nu jau studējušie, kur ir beiguši absolventi, padalās ar šiem te, kad viņu uzņēmumā, kur viņi strādā, ir atvēršās prakses vietas. Un arī RTU attīstības fonds piedāvā diezgan daudz prakses vietas tieši nozares uzņēmumos. Ok, tad sanāk, ka studiju gaitā tu var to pašu praksi iziet, un tā pati praksa varbūt arī tavs darbs ar kaut ko, ko tu var nopelnīt pareizi, jā? Sanāk, 3-1? Principiāli, jā. Forši! Un pastāstāt, ka jūs esat jau izgājuši vai gājuši praksē? Vēl nē. Sanāk, ka viņi var atrast no visādiem tur piedāvājumiem, un viņi nāk, un nav tā, ka tu paliks bez... Ņemot vairā jau arī Kristīnas minēto noslodzi ar pašpārvaldi, kas varbūt mums abiem šobrīd ir izveidojusies, tad jā, nu praksi mēs vēl tā teikt neriskējām apvienot, nu Kristīņu apvieno arī ar darbu, kas manuprāt jau ir pietiekoši daudz, bet jā, nu praksi kā tāda mēs vēl neesam sākuši meklēt. Šo te savu darbu nevar apvienot, nu uztaisīt kā praksi, ne? Nē, noteikti varētu, es vienkārši neesmu par to gan jau interesējusies, jo tas noteikti prasīt vairāk laika, un tad es negribu riskēt ar mācību kvalitāti. Jā. Nu jā. Neriskējam ar mācību kvalitāti, izvēlamies mūsu prioritātes un lai mums visiem viss forši. Un tagad mēs jau tuvojamies strauji noslēgumam un būs neliela video atkāpe. Bet pirms tam es gribēju pateikt to, ka gatavojiet jau savus jautājumus, jo būs arī jautājumi sadaļa. Tā kā spicējiet savus pirkstus jau un rakstiet visu, kas jums interesē. Bet jā, tātad šobrīd. RTU ir daudz dažādu laboratoriju, kurās studenti var apgūt šīs te praktiskās zināšanas un iet arī praksē. Un mēs tūdien tātad skatāmies šo te video par pašu, kā tad izskatās pašu šī te fakultāte. Aiziet! Izskatās reāli brangā fakultāte, reāli, ja, un moderni, stilīgi. Un jums pašiem patīk šeit dzīvoties, visu foršu. Negribētu nekur citur iet, ja? Nu, protams, ka forši ir, ka ir jauna fakultāte, un mēs gan neesam tieši auditorijās īsti bijuši, jo vēl viss ir attālināti, taču pašpārvaldes telpa vēl jau ir pieejama, un ir ļoti forši, ir superīgi. Ok, nu ko mēs esam jau nonākuši pie jūsu jautājumiem? Nu ko paskatīsimies, kas jums interesē? Tātad Jānis jautā, kā ir ar stipendijām? Ja? Stipendijas eksistē, protams, ir valsts budžeta stipendijas, un ņemot vairā lielo budžeta vietu skaitu, tad arī stipendiju ir salīdzinoši daudz. Nepateikšu konkrētus skaitus, bet tādas ir. Un... Principā, stāvjoties iekšā, nu, kas interesē jauniem studentiem, stipendiju piešķir pēc ranga. Līdz ar to tiem, kuri ir nu, stājoties iekšā Latvijā LV portālā, būs redzams savus rangs, cik es atceros no savas stāšanās iekšā, un pēc tā arī tu varēsi nospriest bišķīt, cik ļoti tev ir iespēja tikt pie stipendijas. Nu, ja tu esi, es teikšu tā, top 20, jo var rēķināties, ka visticamāk būs. Nu, atkarīgs no programmas, protams, tur, kur mazāk budžeta vieta, tur ir skumjāk. Tur nav tik daudz stipendiju, bet lielajās programmās kā datorsistēmas un IT, tur noteikti ar 20-nieku var rēķināties. Es teiktu, provizoriski ir 500 budžeta vieta, tad apsvien kādiem 50 studentiem varētu būt tās stipendijas. 10%. Bet tiem, kas vislabāk mācās tehniski, jā? Tehniski, jā. Aha. Uh-huh.
Un vai visiem ir vienādi šī stipendija vai kādam tur tiem, kam tikai desmitiem, tur miljonus? Ir tā, kad stipendija, ikmēneša stipendija, kurai tu var pieteikties, ir 140 eiro, kā tas ir arī visur citur. Bet tiem, kuriem ir 9,8 un uz augšu, nu, kad jau viņi studē augstskolā, tad tur ir iespēja pretendēt uz paaugstināto stipendiju. Ok, mums Elīna jautā, kāpēc studēt universitātē? Vai tā nepietiek ar YouTube video skatīšanos? Protams, ka YouTube ļoti daudz ko var iemācīties un daudz arī par to joko, ka tur YouTube ir, nezinu, video par praktiski visu vai Google var ieguglēt pilnīgi jebko, taču ļoti daudziem uzņēmumiem tomēr interesē tas, ka tev ir diploms par augstāko izglītību un attiecīgi tu vari strādāt IT uzņēmumā bez diploma, bet ar diplomu tev būs daudz vairāk iespēju un noteikti arī alga būs lielāka. Es domāju pie reizes arī, kad tā augstskolas vide iedot tādu kā sakārtotību, struktūru, tam visam, ko tu mācies, to pakāpeniski iemācies un apgūsti. Kad tu mācies no YouTube vai Google, nu, ok, tu nosties vienu video, ok, skaidrs saprat to aspektu, varbūt tas tev novada pie vēl kaut kādiem citiem, bet var gadīties, ka tev iztrūkst kaut kādi pamati vai kaut kāds cits aspekts, nu, ko tu pat neiedomājies, ka to arī vajadzētu apgūt kā speciālistam. Un tad tu ierakst YouTube, ko man vajadzētu apgūt? Tātad mums nākamais jautājums ir, nu lūk, kādas ir sporta iespējas? Sporta iespēja ir ļoti daudz. RTU katram studentam katra semestra sākumā piešķir 100 eiro virtuālās naudas, kuras tu var izmantot reāli, lai iet uz sporta nodarbībām, lai tā būtu peldēšana, sporta zāle, praktiski jebkādas sporta. Tehniski tas viss maksā, bet tās virtuālās naudiņas. Jā, tas maksā. Tik piemēram tā peldēšana maksā. Ja nemaldos, peldēšana ir ap 5 eiro, protams, mājaslapā var redzēt precīzo cenu. Un tad attiecīgi virtuālā naudiņa. Jā, tev ir tie 100 eiro, bet, protams, ja tev tie 100 eiro beidzās, tu vari ieskaitīt vēl 5 eiro un savu īsto naudu. Un tad jau sākās. Jā, un tad jau maksāt. Jā, bet sporta centra piedāvājums ir ļoti, ļoti plašs, un no galas, man liekas, to nevar iemācīties, tas ir reāli jāiet. Nu, basketbols ir. Jā, floorballs ir, arī kaut kur ir. Kaut kādi aspekti noteikti ir arī RTU izlases priekšā tiem, kas ir tiešām spējīgi sportisti, arī tas ir. Un, starp citu, arī sportistiem ir budžeta vietas. Tā ir noteikti lieta, ko es iesaku pačikot tiem, kas tiešām ir tādi izteikti sportisti, noskaidrot un palasīt par to vairāk. Nu, ko Santa mums jautā, kādas programmēšanas valodas ir populārākās? Labi, es varu nosaukt tā. Pirmajā kursā mums pa lielam mācīja Pitonu un Java. Pitonu, ko? Python un Java. Un tagad otrajā kursā vairāk, man liekas, pievērš uzmanību tieši uz C++. Arī ir nedaudz HTML, kaut arī saka, tā nav īsta programmēšanas valoda. Tā ir īsta programmēšanas valoda, come on. Tas ir nozīmē programmēšanas valoda, tagad kaut kas citur, šitā zīmītes uzlaika virsū, un tad tas nozīmē kaut ko, tā ir valoda, jā. Jā, ok. Principā, tā populārākā vispār arī industrijā šobrīd ir Pythons, CSS valodas kā tādas, vēl joprojām turās popularitātē. Stopa no galas nezinu, bet zinu, ka Pythons ir, ja ne paši augšē, tad tu augšē. Santa, es ceru, ka tu saprati šo atbildi, ko tās visu valodas nozīmē, jo es ne, bet Santa vēlreiz mums jautā, vai ir nepieciešams iegādāties jaudīgu datoru? Teikšu atklāt, es pirmajā kursā man bija mans vecais 9. Klases dators, un es neteiktu, ka vajag jaudīgu dators ar viņu izvilkt to pirmo kursu. Man liekas, vairāk bija problēma tieši manā datorā, ka viņš jau sāka neslēgties iekšā un sākas eksāmens, bet tev vēl pusstunda dators slēdz iekšā un tu nokavē eksāmeni. Jā, vajagās, viņš nav tik jaudīgs, savus 9. Klases dators. Nu, protams, viņam bija tomēr, man liekas, jau savus gals vienācis. Pensionārs, dinozaurs. Bet nu teikšu tā, tagad, ka es nopirku jaudīgāku datoru, protams, ir jūtama ļoti liela atšķirība un ir vieglāk, bet nav jāpērk jauns dators, ja tev ir gadu, divus gadus, trīs gadus vecs dators noteikti ar to pilnībā pietiek. Neko pārāk jaudīgu nevajag, tur arī nav baigās prasības kursos, tomēr viss ir izdarāms. Jāņem jau arī vērā ir tas, ka mums sanāca studēt tieši atālinātajā režīmā, kas nozīmē, ka tie laboratorijas darbi mums bija jāveic no mājām,
jā, tu varēji pieslēgties attālināti tiem datoriem, kas ir šeit fakultātē, bet daudz parocīgāk ir pašam, teiksim, tā to nu, darīt savu datoru, ja, ja, protams, dators to atļauj. Un, jā, mums bija varbūt prasības no šiem datoriem vairāk, bet, hei, nākamgad ir klātiena. Un tad varēšu šeit klātienā vispieeja, bet tāpat taču mājasdarbs to jāpārīt. Mājasdarbs kaut kādu noteikti būs. A kāds ir stacionārais vai portatīvais? Labāk zinu, ja stacionārais to lielo kastu, nē. Man ir portatīvais, man pilnībā bet pietiek. Bet saiet viss, jā. Jā, bet, protams, pa fakultātē datorklasēs ir stacionārie datori un, protams, praktiskajos mācīsies, darbosies pie šiem datoriem. Domas jautājumu, ko es nesaprotu, bet es ceru, ka jūs sapratīsiet. Kas ir pēdiņās funkcija? ļoti labs jautājums no Toma puses. Čau, Toma! Ar to nāksies saskarties daudz. Funkcija, manuprāt, ir saprotama atkarībā no konteksta. Matemātiskā funkcijas, nu, tās jau ir bišķi vienkāršāk saprast. Definīcija tagad no grāmatas noteikti nenolasīšu, negaidiet to. Bet programmēšana arī ir vairākas funkcijas, kas ir, nu, es teikšu, tā daļa no koda. Funkcija, tu, principā, izmanto, tā ir lieta, ko tu izmantos vairāk kārt. Tāpēc arī tu to izveido kā cieši funkciju. Es nesapratu, kas nozīmē funkcija, bet to mēs ceru, ka tu saprati gan jau, ja tu jautā šādi jautājumi, tad tu vispār zini, ka tāda lieta kā funkcija ir. Man funkcija nozīmē kaut ko izdarīt. Es arī... saku, mana funkcija padzaros ūdeni. Viss. Tā bija funkcija, ko es izdarīju. Jā. Tā mums tālāk Aksels jautā. Arī droši vien kaut kāds insēd, ko es no malas kā tūdeliņ, tādeliņ nesaprotu. Salabosiet printeri? Nē, Dītvs printeris nelabo. Ok. Nu, ko nākamais jautājums ir Mārtiņ. Kura no IT studiju programmām ir visinteresantākā, jūsuprāt? Forši jautājums. Šito es sapratu. Manuprāt, tas ir ļoti subjektīvs jautājums. Man liekas, ka mana ir visinteresantākā. Kasparam liekas, ka viņa programma ir visinteresantākā. Un gaņot pajautās finanšu inženierim, viņam šķitīs, ka sava ir visinteresantākā. Tas ir ļoti atkarīgs no tavām interesēm un tas, ko tu gribi tiešām darīt. Nu ko, Pēters mums jautā pēdējo jautājumu. Vai man jāzina matemātika, lai mācītos dipus? Nu, tas, kas jums rakstīts. Matemātika, es teikšu, tā būs liela daļa no studijām, jo tomēr datori ir principiāli būvēti uz matemātikas pamata. Un jā, atnākot uz augstskolu pirmajā kursā, visi studējušie saskarās ar augstāko matemātiku. Pirmajā kursā, pirmajā semestrī vēl pastāv papildu kursus, lai palīdzētu sagatavoties, ja gadījumā vidusskolā nav veicies tik labi ar matemātiku. Bet principā matemātika ir, matemātika vēl jau projām ir arī otrajā kursā šobrīd. Es saku, tā ir pielietota matemātika, mums ir varbūtības teorija un gadījuma procesa, tādas lietas, kas man interesē, bet tā ir matemātika. Savā sirdī tā ir matemātika. Jā, protams, matemātiku ir savā ziņā kaut kas ir jāsaprot, bet pasniedzēji ir ļoti pretimnākoši, viņi ļoti labi paskaidro visu vielu, un pat ja tev, nu, es teikšu tā, ja tev vidusskolā bija 6-7, pilnībā pietiek. Tas ir normāli. Tas ir ļoti normāli, jā. Nav jābūt ģēnijam, lai saprastu matemātiku jā. Un lai programētu. Bet ko darīt tādā situācijā, ja tev nereāli patīk tie skraidošie šunīši un vispārējie robotiņi, tu tik šausmīgi grib taisīt, bet nu, tu nesaproti tos ciparus un tev nav ne 6, ne 7, tev ir 4 knaps izlūgts skolotāji. Ko tad darīt? Vai pietiek ar tīri ļoti lielu gribēšanu šeit studēt, bet tu neko sākumā nesaproti, bet tev ir tā gribēšana? Kā jau es arī pieminēju, tad ir šis papildu kurs tieši pirmajā semestrī, kad tu iestājies, kas palīdz tevi, tā teikt... Sagatavot. Jā, catch you up to speed, tā teikt, lai iebraukt tajā augstākajā matemātika, kas sāks pirmajā kursā un palīdzētu tik galā ar to. Pēc tam gan tu esi uz savu roku, tā teikt, bet ja ir vēlme, es domāju, ka tu ir iespējams iemācīties un, nu... Kalkulators tomēr. Nu, arī paši programmēšana māca no pašiem pamatiem, ir arī papildu kurs arī programmēšanai. Ja tu pilnīgi neko neesi vispār programmējis, tad ir arī kurs, kas tevi sagatavo arī programmēt. Kā jā, man liekas, ka šeit sagaidā ar atvērtām siltām rokām un siltiem apskāvieniem. Nu, un vienam tāds ētani, ko nezinu, mums tevi nevajag, jā, visi ir aicināti un gaidīti.
Nu ko, mēs esam jau pietuvojušies jau pašam noslēgumam. Un starp citu, caurvīs spēlē mēs izvēlējāmies trīs uzvarētājus no skatītājiem. Un šie ir Renāte Veispāne, Pēteris Vents Liepiņš un Mārtiņš Dabovs. Un tātad ar šiem trīs ātrākajiem un gudrākajiem spēles dalībniekiem mēs sazināsimies jau pēc šīs diskusijas. Un ko mēs darīsim? Mēs nodosim viņiem šo TRTU pavasara kitu. Man šeit ir rakstīts ledus skrāpi. Es jau gandrīz pateicu ledus skrāpi. Nē, ledus skrāpi, sauzbrils un audumu.